Šo svētdienu vertikāli atkal ir ceļā, šoreiz Latgales virzienā. Pretēji pasaulīgajai mājticībai un bailēm no 13. Datuma un kur nu vēlāk šausums, ja tas iekrīt piekdienā, mēs dodamies uz Viļāniem, zinot, ka 13. Ir īpaši Dievmātes parādīšanās Fatimā atceres diena. Un tā, nu tas jau kļuvs par tradīciju, ka ik mēnesi šajā datumā uz Viļāniem steidz svētceļnieki no tuvienas un tālienas, lai kopā ar Viļānu klosterī kalpojošajiem tēviem vadītu laiku lūkšanā, pielūksmē, pateicībā. Jā, Viļānu baznīca un tai pieguļošais klosters, tā ir sevišķi lapus, ne tikai Latgales, bet visas mūsu zemes vēsturē, pateicoties cilvēkiem, kas reiz pateikuši pilnīgu un beznosacījumu jā Dievam, atstādamais sevis acīm redzams spožas karjeras iespējas un atsacīdamies ne tikai no laicīgiem labumiem, bet atsevišķos gadījumos arī no dzīvības, ja tas ir bijis saskaņā ar evaņģēlisko aicinājumu palikt uzticīgiem patiesībai. Pro Christo et Ecclesia, Kristum un baznīcai. Tāda ir bezvainīgi ieņemtās vissvētākās Jaunavas Marijas priestera Marijāņu kongregācijas devīze. Šo kongregāciju 1673. Gadā nodibināja Polis, tēvs Staņislavs Papčinskis, un 20. Gadsimta sākumā atjaunoja svētīgais priesters Juris Matulēvičs. Pasaulē Marijāņi darbojas 19 valstīs, Polijā to centrs ir Liheņā, bet Latvijā – Viļānos. Šeit Marijāņi uzsāka darboties pirmās brīvvalsts laikā, kad 1924. Gadā viņus šur pataicināja arhibīskaps metropolīts Antonijs Springovičs, lai atjaunotu pussagrauto bijušo Bernardīņu klosteri un veidot te garīgās dzīves centru. Un tā šajā pašā gadā, šajā vietā ienāca pirmie Marijāņu tēvi – Benedikts Skrinda un Broņislavs Valpītrs. Līdz 40. Gadam te darbojās jau pāri par 40 Marijāņiem. Līdz padomju režīmam, kad viss darbs tika iznīcināts, bet klosteri iemītnieki padzīti. Rīta pusē staigājot pa sakopto klosteru teritoriju, šķiet kādus gan laikus un notikumus ir piedzīvojušie senie mūri. Lūk, nedaudz skapu kopiņas, tepat blakus svētā Erceņģeļa Miķeļa baznīcai. Vārds, uzvārds, dzimšanas datums, miršanas datums. Bet zem tā, Dievam vien zināms ilgas garīgās cīņas un ziedošanās. Par tiem, kas šeit atdusas, zina stāstīt klostera priekšnieks, tēvs Benedikts. 1947. Gadā, novembra mēneša beigās, kad Marijāņiem ir dota pavēle izvākties no klostera, tēvs Benedikts Skrinda, savācis savas mantiņas, dzīvo otrajā stāvā, dodas prom no klostera, teiksim tā, izsūtījumā. Tie, kas atnāca, lai izmestu Marijāņus no klostera, ierauga koridora galā Dievmātes skulptūru un vēlas šo Dievmātes skulptūru nogrūst pa trepēm. Tēvs Benedikts ir tas, kas aizstājas priekšā, neļaujot šo skulptūru nomest zemē, un šis pāri darītājs Dievmātes skulptūras vietā sažņaudz tēvu Benedikto aiz kakla un viņu nogrūž pa trepēm. Un tas patiesībā arī ir nāves iemesls tēvam Benediktam. Vēl kādu laiku tēvs Benedikts atrodās pie dzīvības, tā varētu teikt, pieņem cilvēkus, svētī viņus, dod pēdējo savu svētību, un 1947. Gada 10. Decembrī aiziet mūžībā. Cilvēki ļoti cienīja tēvu Benediktu tanī laikā un ciena joprojām. Ir cilvēki, kuri ir braukuši, ir lūgušies pie tēva Benedikta kapa un ir izklausīti žēlastības, ko lūguši ir saņēmuši. Tēva Benedikta Skrindas, tāpat kā tēva Jāņa Mendrika dzīves, liecina par varonības pakāpi. Tādēļ arī abiem ir iesākts informatīvais process ceļā uz beatifikāciju. Kad es atbraucu uz Viļāniem, jau toreiz man cilvēks stāstīja par tēvu Benediktu Skrindu, par tēvu Broņislavu Valpītru, par tēvu Jāni Leitānu, par tēvu Jāni Mendriku. Un es abrīnoju toreiz šos cilvēkus, domāju, tas taču ir tik sen atpakaļ. Tie ir 50-60 gadi, kā šie cilvēki ir aizgājuši mūžībā. Mēs pat brīžiem jau mazbērni neatcerās savus vecākus un vecvecākus, kā sauc, kur nu vēl šeit par priesteriem, kas ir strādājuši. Redzu, ka tiešām, nu, ka šie bija svēti cilvēki, kas šeit ir dzīvojuši. Un tas, kāpēc cilvēki viņus atcerās, tā ir mīlestība un tā ir ticība. Šīs divas lietas. Tevs Viktors Peņķušs. Pie viņa kapa nepārtraukti degs vecis. Nepārtraukti. Dienu un nakti viņas nav apdzisušas. Brīnumi, kas notiek pie viņa kapa, ir tik lieli. Tiešām jau ir brīnumi, jā.
Nu, ir daudz brīnumi, lielāki vai mazāki savā dzīvē esmu izjūtis brīnumus, bet no lielākais brīnums, ko esmu dzirdējis, tas ir no kādas sievietes Rīgā, kas zvanīja un teica, ka viņa ir brīnumainā veidā izdziedināta no vēža, caur tēvu Viktora aizbildniecību. Liels brīnums. Tas nav maza lieta, ka kaut kādas lietas nevar nokārtot, un tāpēc vēzis ir vēzis. Ne? Tas nozīmē, ka cilvēki nāk šeit lūdzas pie tevu Viktora pieņķušu skapu un saņem atbildi savam lūkšanam. Jā, un es domāju, ka tas arī tāpēc, kāpēc atbilda, kāpēc tik daudz cilvēku apciemo Viļānus. Ja mēs redzēsim lūgumus pie Fatimas Dievmātes kājām, viņu ir 100 un 1000. Ja mēs redzēsim nepārtrauktu degošās sveces Dieva žēlsirdības sveču kapelā. Ja mēs redzēsim cilvēkus, kas lūdzās pie tēva Viktora Peņķuša kapa, tad tas ir, es teiktu, jā, atbilde uz viņu lūgšanām. Viļānos notiek katru mēnešu 13. Datumā dievkalpojums Fatimas Dievmātes godam. Ticīgie pulcējas šeit no daudzām draudzēm. 20-30 draudzes katru reizi piedalās dievkalpojumā, un šeit mūsu priekšā pie Fatimas Dievmātes skulptūras kājām redzam lūgumus. Tie ir lūgumi, kādos cilvēki ir atbraukuši, lūgušies. Šie lūgumi ir 100 un 1000. Tos nav iespējams saskaitīt. Tas, kas priecē, ir tas, ka tad, kad lasam šos lūgumus, arvien biežāk un biežāk lasam šajās lapiņās pateicības vārdus. Dievmāte, es lūdzu no tevis un saņēmu. Paldies tev par to. Un Jēzus sacīja savā ausīs sacīdams: Tēvs, tavās rokās es nolūdzu savu garu, un viņš to teikdams izdvēsa garu. Es esi sveicināta, Marija, žēlas tētas pilnā, kungs ir ar tevi, tu esi sveitētas starp sīvītēm, un sveitētas ir tavas mīzes ārējas, Jēzus. Brīt, jūs jau no paša agra rīta dārzā esat, jā? Ja? Vai, mūkšu projām. Nemūciet gan. No ļoti, dārza. Ļoti skaistas rozes te ir. Vai viegli kopt viņas? Roze ir grūta, puķi, smaga, prasīga un nenovērtējama un neprognozējama. Cik jau gadu ir tam rožu dārzam tagad? 4. Četri? Laikam četri. Un tik daudz jau saudzis? Daudz bija. Vairāk bija drusku jau viņas iziet, izsalst un neiztur un nepārziemo, bet arī slimības skar. Tā kā cīnamies. Bet pie Terezītes ļoti skaista viņas dzied. Kāpēc tieši rozes? Nu, Terezīte jau pati bija taisie rozes no debesīm mums. Tāpēc arī rozes viņas pie viņas arī mīl. Viņas klātbūtni. Nu, mēs jau rozes tās pasveitījām reizē, kad pie mums viesojās viņas relikvijas, un te jau visas pa dārzu arī auga. Tāpēc jau arī viņai patīk rozes, un mums arī patīk. Nu, cilvēki jau nebrauc uz šajien, taču patiesībā droši vien ne parka dēļ, ne rožu dēļ, ne pieminekļu dēļ, viņi saņem kaut ko vairāk šeit. Nu, tā ir cilvēku ticība nenoliecami. Un tā Latgalē jau taču visu laiku ir bijis cicīga tauta, un es domāju, tas tā ir, nu, nedomājot nemaz par kaut ko, ka mēs tur saņemsim to un to, bet vienkārši tā ir
iekšā, ja mūsu cilvēkiem iekšā dvēselē, sirdī tas viss, un nu, jādara tas, un jābrauc, un jālūdzas, un nu, protams, katram ir savas vaidas, savi prieki par kaut ko pateikties. Kam mēs varam citam pateikties? Valdībai? Tikai viss cerība uz Dievu palīdzību. Es vakar skatījos baznīcā ļoti daudz sirmas māmuļas baltiem lakatiņiem. Viņas divos jau aizgājušas ir uz baznīcu un jau seši vakarā, septiņi, astoņi viņas joprojām lūdzās. Tāds ārkārtīgi liels gaišums. Un tad es tā padomāju, ka būtībā jau viņas ar savām lūkšanām droši vien arī šeit Latgalē to lielāko garīgo smagumu iznes, nu, nemitīgi lūdzoties. Nu, noteikti tas ir tā. Ja man jau mamma arī bija ticīgs cilvēks, aizgāja mūžībā 90 gadu, viņa jau visu laiku lūdzās, visu laiku par saviem bērniem lūdzās, par mazbērniem lūdzās, un es zinu, ka brālīts ar mani mūžībā jau ir, viņš saka, es jūtu, ka mamma par mani lūdzas, nu kā vīrieši jau nu, nav no tiem dikti lūdzējiem, un visu, bet viņš saka, es viņas palīdzīju, viņas lūkšanas mani glāba, daudz reiz glāba. Šeit ir cilvēki, acīm redzot, ir izjutuši to nepieciešamību tieši pēc šī laika apstādināšanas. Mēs esam pie tā straujā tempa pieraduši un paši ieskrējuši tajā ritenī, kurš nemitīgi griežas, un grūti ir apstāties. Grūti ir apstāties, bet ja cilvēks ir izjutis šo vērtību, kad laikam, kurš sāk strādāt manā labā, kad es varu ieskatīties savā sirdī, kad es varu zināmā veidā iziet tuksnesī, kur palieku es un Dievs, kur Dievs kā Mūzu mani uzrunā vārdā. Tad viss notiek. Tad cilvēks atveras un vēlas palikt šajā vienotībā ar Dievu. Jo tas ir cilvēka aicinājums būt visās dzīves situācijās vienotam ar Dievu. Bet tai pašā laikā ir arī zināma pretestība. Nu, mēs arī esam pieraduši visu dabūt viegli. Un arī ejot pie Dieva vēl jo vairāk. Tas ir cilvēkam tik dabiski. Nu, tu esi liels, es esmu mazs, dod man tūlīt. Bet šeit es arī pieredzēju to, ka ir zināma pretestība arī jāaiziet cilvēkam sevī, varbūt savā kūtrumā vai slinkumā vai skrējienā, ka tas ir arī darbs palikt lūkšanā. Nu, savākties, nekur neskriet, tas ir arī darbs, ir vajadzīga piepūle. Respektīvi arī šai lūkšanai, lai, ja tu gribi saņemt, ir vajadzīga piepūle, ir vai nav? Protams, jo tas ir darbs. Tas ir darbs pie savas garīgās dzīves, tas ir darbs pie savas attīstības, taču neviens pirmklasnieks nekārto, teiksim, 12. Klases eksāmenus, jā, skolā normāli. Tāpat arī garīgajā dzīvē ir šie posmi, ir šie etapi, jā, kam, kurās katram savā laikā ir arī savas prasības, savi uzdevumi, un cilvēks attīstās. Jā. Cilvēks visas savas dzīves laikā attīstās ne tikai kā fiziska būtne, bet arī kā garīga, jo cilvēkam ir šis iekšējais tāds dualisms, jā, kas nav ne eņģeļiem, ne kam citam. Cilvēkam ir gan miesa, gan dvēsele. Un tas rada zināmas arī problēmas. Jā, ja cilvēks pa daudz pievērš vērību šai vienai
sfērai, otra paliek novārtā. Ja? Un diemžēl lielākā daļa tomēr izjūt problēmas ar šo garīgo dzīvi, ar garīgo cīņu, ko daži svētie tēvi salīdzina tieši ar cīņu. Ja? Un lai to uzvarētu, lai tajā spētu sekmīgi, ir jāiet darboties, ir jāietērpjas Dieva bruņās. Un tas ir svētie raksti, tie ir svētie sakramenti, tās ir lūkšanas. Ja? Jo tas ir līdzeklis, lai, ko Dievs cilvēkam dot attiecīgā laikā, lai viņš sekmīgi spētu attīstīties kā garīga būtne. Tu sauvi oktobri bīdēdes krūtoji, ar greinu mūsavu, mēs plānīci moji. Arī šeit patiesībā viss, ko varam redzēt un ko vēl redzēsim Viļānos, ja? Gan kapelas, gan kapelas dvēselēm šķīstītavā, pazemes baznīca, Fatimas divmātes grota, Terezītes rožu dārs, rožu kroņa dārs, kas taps. Ja? Tas viss ir viena mērķa vadīts, lai cilvēks atbraucot no lielās steigas pasaules, ienāktu, apstātos un padomātu, uz kurieni es eju, kā dzīvoja citi cilvēki un mūžīgo dzīvi sasniedz un ir laimīgi, vai šis mans dzīves ceļš, ko es tagad eju, vai tas ir tāds ceļš, kā Dievs no manis to sagaida. Un ja cilvēks šeit apstājas, pārdomā un ir gatavs kaut ko savā dzīvē mainīt, tad viss tas, kas šeit ir uzcelts un izveidots, ir kalpojis kādam par atgriešanos. Nu, katru gadu jau Viļānos kaut kas notiek, ir tādi plāni, ko katru gadu gribam veikt, un šinī gadā, 2011. Gadā, bija paredzēti trīs lielākie darbi. Pirmais darbs, kuram gatavojāmies visu ziemu, bija saistīts ar Viļānu apakšzemes baznīcu, jo vēlējāmies sagatavot piemiņas vietu mūsu Viļānu baznīcas un klostera cēlājam Miķelim Rikam. Vēlāk laiku gaitā sapratām, kad ne tikai Miķelim Rikam šī piemiņas vietu, bet varam arī šos pagrabus sagatavot plašākajam garīgo labumam, un tāpēc atradās tur vieta gan krustaceļš nodomā par nedzimušiem bērniem, kas ir ļoti iecienīta lūkšanu vieta, tādai individuālajai lūkšanai. Ļoti bieži cilvēki šo krustaceļu iet uz ceļiem. Gan, pieņemsim, būs kapela veltīta nodomā par nedzimušiem bērniem. Un šeit arī uzsveram par to, ka nav runa tikai par tiem bērniņiem, kas ir abortos nogalināti. Tādu Latvijā, diemžēl, ir ļoti, ļoti daudz. Bet arī par tiem bērniņiem, kur ir mīlēti, gaidīti, gribēti, ja? Bet dažādu veselības problēmu dēļ ir miruši. Vai no mātes miesās, vai uzreiz pēc dzimšanas. Un tāpēc arī šī kapela ir tāda vieta, kur cilvēks var klusumā palūkties, izdzīvot sāpi. Katru dienu ir cilvēki, kas iet krustaceļu, kas šajā kapelā lūdzās. Par lielu pārsteigumu mums tās nav tikai sievietes. Tās nav tikai sievietes. Tie ir medicīnas darbinieki, kuri varbūt kādreiz skatījās savādāk uz cilvēku dzīvi, varbūt bija neticīgi. Tie brīžiem ir vīri, kas, kā teica, varbūt ir piespieduši savas sievas veikt tādu rīcību. Ja? Un tagad ar laiku šie sirdsapziņas pārmetumi kļūst arvien lielāki un lielāki. Ir arī bijuši gadījumi, kad cilvēki atbraucot, nezinot par šo vietu, atbraucot uz Viļāniem, šī vieta, apmeklējot baznīcas pagrabus, tik ļoti uzrunā, ka cilvēki aizbrauc mājās, vēlāk zvana, raksta vēstules, grib pasūtīt svēto misi nodomā par saviem nedzimušiem bērniem, kurus kādreiz ir nogalinājuši. Tā kā tā ir tāda vieta, kas ļoti, ļoti uzrunā cilvēkus, ja, kā citi saka, viņi šī vieta neatstāja cilvēkus vienaldzīgus, nevienu. Ja? Tā ir tā lieta, kas ļoti uzrunā. Bet ja šis solis kādreiz ir veikts, tad visbiežāk tie sirdsapziņas pārmetumi, kā jūs teicāt, kas cilvēku pavada visu mūžu, rada sajūtu, ka to nevar piedot. Un tā ir tā lielākā problēma, ka ir tīpaši mātei šķiet, ka to piedot nu, nav iespējams šo viņas soli. Šo viņu soli. Mēs gatavojot šo kapelu ar tēvu Imantu un pārējiem mūsu līdzstrādniekiem, vēlējamies, lai šī kapela nebūtu saldana jeb salkana. Eņģelīši, zvaigznītes, mēnestiņš. Mēs vēlējāmies parādīt, kur tad slēpjās patiesā cilvēka laime un ģimenes laime. Un tāpēc arī šajā kapelā ir attēlota svētā ģimene, svētais Jāzeps, Dievmāte un Jēzus bērniņš. Un katrai ģimenei sakam, ka patiesā laime jau tur arī slēpjās.
kas tad ir bērns? Bērns ir mīlestības auglis. Ja? Tā kā es domāju, ka daudzi cilvēki rod mierinājumu šeit ticībā, saprastami, ka ja šo lietu cilvēks ir darījis, kādreiz pieļāvis, bet ja ir nožēlojis, Dievs piedod. Dievs piedod. Jūs to varat ar pilnu autoritāti apgalvot. Jā, jā. Tāda ir baznīcas mācība. Ja ir patiesa nožēla cilvēka sirdī par to, ko viņš ir izdarījis, ja viņš nožēlo, Dievs piedod. Tikai kā dzīvot tālāk, un šeit arī parādās visa tā garīgā bagātība, ko māte baznīca tagad saka, kā tad palīdzēt. Pieņemsim, ja cilvēks savā dzīvē kādreiz ir pielaidis abortu, un tad ko darīt būs visa šīs garīgās adopcijas, kas tagad notiek, ja? Kad sieviete vai pat vīrietis ir gatavs 9 mēnešus uzņemties lūkšanu par kādu citu bērniņu, ja? Lai Dievs viņu sargātu, lai svētais gars apgaismotu vecākus, lai viņi tādu kļūdu nepielaistu savā dzīvē. Pat par nezināmu bērnu. Jā, jā. Tūlīt iznāks arī tēva Viktora Peņķuša jaunā grāmata. Tie cilvēki, kuri pazina tēvu Viktoru Peņķušu, zināja, cik viņš bija darbīgs cilvēks. Atceros kādreiz tādu vienu atgadījumu, biju pie viņa istabiņā, atnāca kāds cilvēks apciemot viņu un saka, tēvs, vai jūs visas šīs grāmatas, kas uz tās sienas plauktos ir savietotas 100 grāmatu, vai jūs esat viņas izlazījis visas? Tēvs Viktors saka, nē, es viņas esmu uzrakstījis, es viņas neesmu izlasījis. Nu, kad tēvs Viktors aizgāja mūžībā, viņa vēlēšanās bija, lai viss viņa garīgais mantojums, visas grāmatas, bibliotēka tiktu pārvesta šeit uz Viļāniem, uz klosteri. Nu, un tad šinī gadā, 10. septembrī, ir paredzēta tēva Viktora Peņķuša pirmās grāmatas no viņa bibliotēkas izdošana, un tā būs, ja nemaldos, 1974. gadā, kad tēvu Viktoru iecēla par garīgo tēvu seminārā, 1 gada meditācijas, to, ko viņš katru rītu semināristiem bija seminārā pasniedzis. Nu, un tā bija pirmā grāmata, ko izdosim šajā sērijā, ceram, ka katru gadu būs kāda jauna grāmata, tā būs pirmā grāmata, ko izdosim tēvu Viktoru meditācijas. Un nosaukums būs kāds? No tēva Viktora bibliotēkas. Tā arī sauksies. Šeit mēs stāvam pie topošā rožu kroņa dārza, bet tiesa pagaidām mēs redzam vienīgi skaisti apkoptu pļavu. Kas te būs? Sakarā ar to, ka Latvija šogad svin skaisto kristietības jubileju, un Latvija ir vienīgā valsts visā pasaulē, kuru pāvests ir īpašā veidā veltījis Dievmātei. Mēs esam vienīgā valsts visā pasaulē. Tad arī domājot par šo jubilējas gadu šeit Viļānos, vēlējāmies sagatavot kaut ko, kas būtu redzams un paliekošs. Kas tad atradīsies rožu kroņa dārzā? Nu, kā jau pats nosaukums liecina, rožu kronis. Kādā veidā? Šeit šajā dārzā atradīsies visas 20 rožu kroņa stacijas. Cilvēki, kuri vēlēsies, varēs atnākt šeit, bez steigas iet lūgties rožu kroņa lūgšanu. Daudzi svētie ir atzīmējuši arī tēvs Viktors Peņķuš vai pāvests Jānis Pāvils II, ka rožu kronas ir vismīļākā lūkšana. Un tamdēļ arī šeit būs tāda vieta privātai lūkšanai, kur cilvēks varēs bez steigas atnākt un palūkties. Gadu gaitā Viļānu klosters ir kļuvis par svētceļotāju iemīļotu vietu, piedzīvotās Dieva klātbūtnes dēļ. Dievnamā ir paveikts ļoti daudz, atjaunots baznīcas interjers, iekopts un paplašināts svētās Terēzes no Lizjē rožu dārs, vēl viena lūkšanu vieta. Pazemes kriptā izveidots krusta ceļš, kurā iespējams lūgties par nedzimušajiem abortos zaudētajiem bērniem, lūdzot pēc piedošanas gan viņiem, gan arī Dievam. Ir uzstādītas Fatimas dievmātes un ganiņas skulptūras, kas atgādina par neparasto notikumu, kas risinājās Fatimā, par brīnumu, par piedzīvoto saules brīnumu, ko redzēja jo daudz tūkstoši Kovadairijas ieplakā 1917. gadā. Bet pavisam drīz, sakarā ar kristietības 825. gada dienu, jau no 10. septembra Viļānos risināsies īpaši svētki. 2014. tie sāksies ar tēva Viktora Peņķuša jaunās grāmatas prezentāciju. Stundu vēlāk sāksies kopīgas rožu kroņa lūkšanas, bet 4 baznīcā notiks svinīga svētā mise, kuras laikā muzicēs īpaši ciemiņi. Bet pēc šīs svētās mises baznīcā būs arī baroka mūzikas koncerts ar īpašiem viesiem no ārvalstīm. Svētki turpināsies arī svētdien, 11. septembrī, kad pēc svētās mises 2012. Latvijas bīskapi pasvētīs rožu kroņa dārzu,
tādējādi iedibinot vēl vienu skaistu lūkšanu vietu. Būs iespēja saņemt arī iestiprināšanas sakramentu. Svētki turpināsies arī pirmdien, 12. septembrī, kad paredzēta slimnieku diena ar svēto misi nodomā par visiem Latvijas slimniekiem, un tā notiks 2012. Skaistos svētkus noslēgs Fatimas Dievmātes godam veltītais dievkalpojums 13. septembrī 2006. vakarā. Viļānu klosteris kā Allaži ir viesmīlīgs un dedzīgs dalīties tajā priekā, ko saņēmuši paši brāļi, lai to sniegtu arī citiem.